Kā var teikt, ka Krievs Rīgā sit, ja Rīgas mērs ir Krievs? Iespējams, šāds Nila Ušakova izteikums turpmāk kalpos par saukli, lai Rīgu un Latviju apmeklētu pēc iespējas vairāk turistu no Krievijas. Turismu nozares pārstāvji atzīst, ka līdz šim politiskais fons kavējis turismu plūsmu, un tagad tiešām ir nopietns pretarguments. Turpinājumā panorāmas fokus ar tematu Latvijas un Krievijas biznes. Iespējams, jau drīzumā ar vien vairāk krievu redzēsim ne tikai sabraucam reizi gadā uz jauno Vilni, bet arī klīstam pa vecrīgas šaurajām ieliņām. Turismu nozares pārstāvji ir nopietni ķērušies klāt līdz šim mazapgūtam virzienam, proti tā ir Krievija. Es domāju, ka patiesībā viņš pat nav izmantots uz pusi. Ja mēs ņemam Krieviju, Baltkrieviju, Ukrainu, tie ir 300 miljoni iedzīvotāji. Un ja paņem vēstniecības, teiksim, datus, cik cilvēki ir iebraukuši, tad cik procenti? 1%? Ja kādreiz problēma bija vīze, tad šobrīd krieviem pietiek Latvijā rezervēt viesnīcu un par 35 eiro vīzu var dabūt. Labs arguments apmeklēt mūsu kaimiņus ir arī krīze. Tieši šogad, kad ir krīze, ekonomiska krīze un krīze, protams, arī ir krieviem, Rīga varbūt tā ideāla kombinācija starp cenu un kvalitāti. Daudzie nevaras atļauties aizbraukt uz Vīni vai uz Parīzi vai citu valsti, bet viņi var atbraukt uz Rīgu. Tā ir Eiropiska pilsēta ar ideālu vecpilsētu. Pie tam, kas ir ļoti svarīgi krievas turistiem, kā jebkuriem turistiem, kas pastāv lielu nāciju, šeit runa viņu valodu. Rīgas mēri jau vienojusies ar Maskavas valdību par lētu reklāmu Maskavas medijos. Aktīvi kontakts meklē arī viesnīcas, taču ir viens bet. Viena no tikšanās bija, kur es uzskatu, ka cilvēks, kas pārstāv Vismaskavas turisma nozari, ja, un sarunā pirmais bija, nē, uz Latviju mēs nebrauksim, tur slikti izturās pret krieviem. Un tad, ziniet, 5 minūšu laikā man izdevās pārliecināt, ja, kad nē, tas tā nav. Tā arī ir, ka daudz krievi aizvien dzīvo priekšstatos, ka krievi Latvijā nav gaidīti un tos teju tev aizcīt. Taču nav tam ir labs pretarguments. Kā var pateikt, ka Rīga sit krievs, tur mērs ir krievs. Latviešiem bija ļoti patīkami redzēt, ka, piemēram, Zviedrija viena no ministriem bija latvieta pēc izcelsmes. Tas bija ļoti pozitīvi uztverts un tas ir normāli. Un mēs to arī izmantosim. Bēdīgā pieredze ar atsevišķiem britu turistiem liek jautāt, kāda tad ir krievu turista? Krievijas turists lielā mērā ir tāds turists, kas ļoti daudz grib redzēt un zināt. Viņi patiesībā daudz zina un viņi daudz grib redzēt tās lietas, par kurām viņi ir dzirdējuši un lasījuši un varbūt skolā mācījušies. Nu, vēstures mantojums, jā, kaut vai Rundāles pils, jā, tas ir brīnišķīgākais objekts. Jā, un turistam pastāstīt, ka šeit ir bijusi Kurzemes hercogiste. Jā, vienam otram tas ir brīnums. Viņi saka, kā, bet tas taču bija kaut kur pie Vācijas Polijas robežām. Protams, bet Vācijas Polijas robežas tolaik bija šeit. Uzņēmējs Vasilijs Mēņiks aicina krievu turistiem pārdot ne tikai Rīgu un Jūrmalu, bet skatīties arī plašāk. Mums ir baznīcas. Krievi ir pareizticīgi. Taisīt viņam kaut kādas baznīcas tūras šeit, jā, vēl kaut ko kopā ar lauku turizmu. Nu, kāpēc ne? Viņam tas ļoti patīk. Kāpēc Grieķija brauc ļoti daudz krievu? Kāpēc brauc ļoti daudz krievi brauc uz Kipru? Tāpēc, ka tur ir arī pareizticīgi. Un visbeidzot, jauns vēsmes varētu ieviest arī hokejs un Rīgas Dinamo pretinieku fani no Krievijas. Tas ir ļoti labs stimuls turistiem braukt šeit. Un jo labāk mūs ejas spēlēs, jo viņi noteikti turisti vairāk brauks. Interesantākas spēles būs. Tā kā mēs par Dinamo mūs ejam. Rīvtēmatu turpināsim. Gunis Bojārs, Ainis Kupčs, Panorāmas fokus.